cik čakli ir bijuši 13. saimes deputāti. Lai gūtu skaidrību šai jautājumā, es izmantoju Latvijas Republikas saimes mājaslapā sniegto informāciju par deputātu klātbūtnes reģistrāciju saimes sēdēs 21. gadam. Šeit, protams, nav informācija par to, cik aktīvi šie deputāti piedalījās saimes sēdēs un vai viņi tiešām saimes sēdēs piedalījās no sākuma līdz beigām. Tabulas saturu es iekopēju LibreOffice Calc dokumentā un pievienoju klāt vēl divas ailes. Vienā ailē es ar summas funkciju saskaitīju kopā gadam apmeklēto saimes sēžu skaitu un otrā ailītē es arī norādīju, vai šis deputāts ir apmeklējis vismaz 130 saimes sēdes. Iesākumam te jānorāda, ka neviens deputāts nespēja pagājušajā gadā apmeklēt visas 133 saimes sēdes, bet vairākiem deputātiem izdevās apmeklēt 131 saimes sēdi. Un šīs saimes sēdes, kuras šie deputāti nebija apmeklējuši, bija vienā un tai pašā mēnesī. Proti, visi no šiem deputātiem neapmeklēja vienu saimes sēdi martā un vienu saimes sēdi novembrī. Tātad abos šajos mēnešos pilnīgi neviens deputāts neapmeklēja visas sēdes. Tas ir mazliet jocīgi, nemācēšu teikt, vai saimes deputāti paši to ir izskaidrojuši savas izvēles komunikācijas kanālos saviem vēlētājiem. Saimes mājas lapā katrā ziņā nav paskaidrojums, bet nu es pieņemšu, ka visi deputāti, kuri ir bijuši vismaz 130 saimes sēdēs 21. gadā, ir bijuši plus mīnus čakli. Apkopojot datus, paveras nepārāk iepriecinoša aina. Proti, tikai 14 saimes deputātiem izdevās apmeklēt vismaz 130 saimes sēdes 21. gadā. Tad tikai 14% no tautas ievēlētajiem pārstāvjiem pildīja pilnvērtīgi savus pienākumus. Jo algotā darbā, protams, arī nav darbiniekiem brīvs pārāk bieži nenākt uz darbu. Ja pa visu gadu nokovēja kādu vienu vai divas dienas, tad darba devējs labam darbiniekam, protams, var vēl pretī nākt un pievērt aci, bet ja tā izvēršās jau biežākā nenākšanā uz darbu vietu, tad darba ņēmējs ir strādājis slikti. Un mēs skaidri redzam, ka virkne deputātu savus pienākumus tik tiešām ir pildījuši ļoti slikti un daudzās saimes sēdēs nav ieradušies. Par spīti tam, ka viņiem uz darbu bija jānāk krietni retāk nekā parastam darbiniekam, kurš strādā pilnu slodzi. Paldies, ka skatījāties!